Žests un mīmika ir spēcīgs tandēms. Ar to var izstāstīt jebkuru stāstu. Tieši tāpēc pantomīma ir ne ar ko nesalīdzinām patstāvīga māksla, kurai vērts veltīt visu dzīvi. Tās savas attiecības ar pantomīmu raksturo izcilais spāņu mākslinieks Karlos Martines. Pat labam viņš atkal viesojas Latvijā, un kolēģi Līva Rauhvergere sarunā ar pantomīmas meistaru skaidroja, kur slēpjas pantomīmas fenomens. Absolūts klusums un pilnīgi tukša skatuve. Līdz pirmajiem smiekliem, kas apliecina, cilvēki ir ieraudzījuši to, ko patiesībā neredz, un ir sākusies saruna valodā bez vārdiem. Skatītājiem ir jāatrais savu iztēli. Kad uzstājos uz skatuves, nav nekā. Mēs to saucam par nabadzīgo teātri. Es provocēju skatītājus pilnībā atraisīt iztēli, lai skatuvu piepildītu. Karlos Martines pirms 30 gadiem sācis kā aktieris, amatieris no darba brīvajā laikā. Saskaroties ar pantomīmu, pie tās arī palicis un pēc laika nolēmis, tā ir pasaulē brīnišķīgākā nodarbošanās. Kādēļ? Tādēļ, ka pantomīma dod iespēju sarunāties visās pasaules valodās. Patiesībā tā ir viena valoda, kura balstās uz redzi, dzirdi, tausti, ožu un garšu. Katrs stāsts ir saistīts ar piecām maņām. Lai ko mēs dzīvē darītu, tas ir saistīts ar piecām maņām. Protams, mums tā kā jāņem arī jūtas. Tā nav tikai dzirde vai garša, jāpievieno arī jūtas. Kad jūs savienojat jūtas un maņas, tas kļūst saprotams visā pasaulē. Karlos sadzīst, cilvēki, kuri ar pantomīmu saskaras pirmoreiz, nereti gaida uz skatuves parādāmies kaut ko naivu. Pantomīma ir īsta māksla, viņš nebeidz uzsvērt, tāpēc tā, kā jebkura īsta māksla, nebēg no realitātes ar visām tās gaišajām un arī tumšajām pusēm. Es nevaru problēmas ignorēt, tāpēc es dzīvi rādu tādu, kāda tā ir. Taču vienmēr pievienojot kripatiņu cerības, pozitīvu risinājumu vai perspektīvu, dodot cilvēkiem iespēju tomēr smaidīt dodoties mājās. Nevaru jokot par lietām, kas jau tāpat ir smieklīgas. Ir jājoko par nopietno, lai sniegtu kontrastu, lai palīdzētu cilvēkiem tikt galā ar grūtībām. Martines repertuārā ir izrādes par cilvēktiesībām, dzeramā ūdens problēmām pasaulē un arī bibliskām tēmām. Latvijā Karlos Martines viesojas jau 8. reizi. Līdzīgi kā iepriekš, paralēli izrāžu sniegšanai vairākās Latvijas pilsētās, mākslinieks ar pantomīmas noslēpumiem dāsni dalās meistarklasēs. Šodien viņš viesojas pie Jelgavas amatieru teātra režisoriem un aktieriem. Iepriekšējos gados Karlos skolnieki bijuši arī Nacionālā teātra aktieri. Līva Rauhvergere, Ivans Milovs, Valters Blums, Latvijas televīzija.